saprotu to lietas nopietnību, nevis vienkārši jābūt un jāizbrauc stolos atpūsties, ka tur ir jāuzstājās un ir atbildīgs konkurss. Varbūt pat atbildīgākais, ko vēstu. Šis ir tagad tos kūris, un vispār bezņem žēlu, ka ir tik daudz meitenes tur, un tu nevari viņas pacelt iedrošināt. Es domāju, man par kuru kopumā tiešām man uzcelties. Nu, jā, tādā zinā. Pēc par savu laikam vairāk uzcelcos. Koris kamēr nav salīdzināms ne ar vienu citu vienību. Te ir vienkārši izdarīt vai nav izdarīt.